Re! Viss ēters ir te! Jugendstil muzeja lielajā zālē vasaras dārza ielūkā rotais trīsmetrīga egle. Tik krāšņa kā izkāpus no Viktorijas laika pastkartēm. Katrs rotājums ir leļu mākslinieču Janis Kopeikinas un Olgas Santīmas oriģināla darbs. Šeit katrs no rotājumiem ir ar roku radīts. Tā ir iedvesma, kur mājās kopā ar bērniem var brīnišķīgi pavadīt laiku, un pēc tam, tad, kad tā egle jau ar tik skaistiem rotājumiem norotāta, tad priecāties par to kopā būšanu un par to darbu, kas tad šeit ir ieguldīts. Viktorijas laika rotājuma moda ar savu greznumu īsti nekad nav pazudusi. Ja vēl rotājuma tūtiņā paslēpt saldumi, tad šīs rotas ir vismīļākās. Pirmā stikla mantijas nemaz tik sen neradās. Viņas radās apmēram ap 1850. Gadu un radās tādēļ, kad Vācijas pilsētiņā vienā nelielā laušā Tīringenā bija slikta ābola raža, jo eglīti rotāja ar āboliem, rotāja ar to, kas bija, ar vilnas dzīpariem, ar salmiņiem, no kuriem varēja dažādas rotiņas uztaisīt. Un rezultātā stiklinieki izdomāja, ka viņi tak var izpūst no stikla ābolīšus. Jugendstil muzejs arī savā kolekcijā glabā unikāls 20. Gadsimta sākuma rotājums. Tos var aplūkot izstādē. Un galda servējums ēdam zālē tikai zaļajos Ziemassvētku laika toņos. Muzeja krājumi nemaz nav tik bagāti pārējo muzeju ar šādām eglīšu mantiņām, un mēs ļoti, ļoti priecājamies, ka mums ir šīs vecākās mantiņas, un mēs šo kolekciju, protams, papildinam arī katru gadu, un arī visi šie naivie svečturīši ar rūķīšiem, ar Ziemassvētku tēmu, un šīvīši ar eņģeļiem, nu tā bija tā laika moda, tas romantisms. Citu Ziemassvētku noskaņu uzbur leļu mākslinieces Elitas Šmēdiņas veidotie dekori no dabas materiāliem. Un vēl Jugendstila laikā interesants moments, ka Ziemassvētkos varēja piedalīties bērni, jo tomēr bērni ne visos lielos svētkos drīkstēja piedalīties. Un tieši Ziemassvētki lielā mērā bija svētki bērniem. Lielas un greznas egles rotā pilsēta laukums un tradīcijai no Jugendstila laikiem arī ir vēsture. Te varēja kopā sanākt ļaudis, arī tie, kuriem Ziemassvētki bija pieticīgāki. Noskaņas bija diezgan līdzīgas, jo tas bija šis vakars ar eglīti, ar šo dāvināšanas prieku, ar labestības laiku, ar kopā būšanas laiku. Šajos Ziemassvētkos, protams, lai visi ir veseli, lai valda starp mums mīlestība un saticība. Priecīgus Ziemassvētkus vēl Ilze Strenga, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.